Re, viss ēters ir te! Latvijas pareizticīgā baznīca nesen notikušajā koncilā atbalstījusi vēršanos pie Krievijas pareizticīgās baznīcas patriārha Kirila ar lūgumu piešķirt baznīcai neatkarīgu statusu. Tas notiek mēnesi pēc tam, kad tika pieņemti likuma grozījumi, kuri nosaka šīs baznīcas neatkarīgo statusu. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Pagājušo nedēļu Rīgā notikušajā Latvijas pareizticīgās baznīcas sanāksmē koncilā delegāti atbalstīja vēršanos pie patriārha Kirila par Latvijas pareizticīgās baznīcas statusa kanonisku risinājumu. Vienkārši runājot, baznīca Maskavas patriarhātam lūdz brīvlaišanu. Krievijas pareizticīgās baznīcas patriārs Kirils lūgumu var arī neakceptēt, taču tad Latvijas pareizticīgā baznīca var prasīt brīvlaišanu citur. Viņi var vērsties pie Konstantinopolis patriarhāta un caur to saņemt šo autokefāliju. Tas, protams, nozīmē attiecību sarāšanu ar Maskavu un kaut kādu konfliktu ar Maskavu, kas liekas maz iespējams, tāpēc, ka tās attiecības jau nav tikai kanoniskas, tas attiecības ir starp cilvēkiem, un tie visi baznīcas vadītāji ir pazīstami. Ja Latvijas pareizticīgās baznīcas neatkarību jeb autokefāliju neatzīs ne Maskavas, ne Konstantinopolis patriarhāts, tā tiks uzskatīta par šķeltniecisku. Mēs parasti domājam, ka ticīgajiem varētu un baznīcas vadītājiem varētu būt svarīgas konkrēti kaut kādas reliģiskās idejas, tieksim, ticība Dievam vai tas, ka Jēzus Kristus ir pestītājs, bet šīs te lietas pareizticībā arī ir ļoti svarīgas, respektīvi būt par, pēdiņās liekot normālo baznīcu. Normālajai baznīca ir attiecības ar citām baznīcām. Aptuveni mēnesi pirms Latvijas pareizticīgās baznīcas koncila Kirilam tika nosūtīta arī Latvijas valdības vēstule ar lūgumu akceptēt Latvijas pareizticīgās baznīcas neatkarību. Atbildošo vēstuli nav saņemta vēl aizvien Latvijas televīzijai apstiprināja ārlietu ministrijā. Līdz šim publiski likuma grozījums Latvijas pareizticīgās baznīcas likumā ir komentējis vien Maskavas patriarhāta pārstāvis Vladimirs Legoida. Viņš kritizēja grozījumus un norādīja, ka tā ir rupja iejaukšanās baznīcas iekšējās lietās. Ar Latvijas pareizticīgo baznīcu Latvijas televīzijai nav izdevies sazināties. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.